Vai var pāriest ar 250 gramiem pelmeņu? Tad 250 gramiem pelmeņu, zemnieku pelmeņu sveramie. Vat 35 gramu garš, un nepanāk pirkt, tāpēc es nopirku tikai 250 gramus. Un kas vajadzīgs, lai varētu pāriest 250 gramiem pelmeņu? Kas vajadzīgs, lai varētu tos gan 100 gramu vīrietis pāriest? Vajadzīgi vēl 3 karpeļi. Burkāns, sīpols un ķiplokdaiviņi. Ko mēs darām? Mēs tagad pišķi pastīsimies tā. Mēs tagad sagriežam karpelīti. Tīrs, tas nozīmē, jā, ir tīrs. Un piņasim tādus smalkākos smalki vienkārši. Nē, bet nu, jā, smalki. Tu varētu saukt smalki. Es uzasināju, vai pirkstu, nu, es kādu ādus gabalu sev. Nībās savus asins. Jā. Viens kartels. Otrs kartels. Otrs kartels ir. Priešējais kartels. Īpaši nekas sarežģīts nav. Un var teikt, mēs taisām pelmeņu zupu. Tā to varētu nosaukt. Vienkārši tam pelmeņu. Tā. Iztāsts jau diezgan daudz. Būs katliņš. Un tagad tā. Sīpo jāsagriež. Pēc iespējas smalkāk. Iegibās viņu rupu. Man ir tikai liels sīpols tā kiekšā. Ir tāda, kas liek tādu, ir teikt, veseli daiviņu liek sīpo liekšā, pusdaiviņu liek sīpo liekšā. Man ir tik tā, piemēram, liels sīpola ripuļa, varbūt kā franču gaumē, sīpols zup kā taisa. Es kādreiz sīpols cepu, pirms liek iekšā zupā, ar to pašu burkānu apcepu un ķiploks. Bet tagad iztiksim būs labi patās. Tā, burkāns. Liels pusi. Vakar to daudz uzasināju. Baigties pirkstu tiekšu. Un redz, kad mājās asināži ir. Un te es varu visu ar spēku izdarīt. Un īpaši asināži nav vajadzīgs. Bet nu, dažreiz gribas. Es redzu vēl savu omīti iemācīt tik smagu griezu, tad palikšu. Griežu mēram tā. 4 rupjā. Ok. Tas ir burkāns. Ir.
Un vēl ķiploks. Vēl ķiploks. Ķiploku nogriežam kauliņu te. Nogriežam. Viss, kas liekas te ir. Parādi lielāk ķiploku arī. Un bet ķiploks. Tas ir ķiploks. Tā. Un tam visam. Tam šķirā. Piebiram sāli klāt. Tik daudz meram. Neredzēju laikam. Nekas. Piparus. Nu, tā apmēram, lai redzēt, ka tik daudz tur ir, tik daudz pipars, apmēram. Jā, var ķimins piebērt klāt, tik rīt, es tu žēl piepašu ķimins klāt. Man nav žēl. Es pavarētu visas garšvēlas bērt, ko gribētu klāt. Nekāda problēma nav. Un tā apmēram jāvāra, nu, kaut kādas 10 minūtes. Ka varīsies, 10 minūtes varīsies, tad pilksim pelmiņus un pavārīsim vēl kāds 10 minūtes. Un tad jēdams. Divas minūtes ir jau varījies. Ko mēs pieliekam klāt? Mēs pieliekam laulopu. Vienu laulopu. Divu. Trešo. Jā, var ceturto arpīt, kaut kā lielāku arpīs. Ceturto laulupu. Teik bišķi imīcam iekšā. Un tā. Un kur liekam vāku, slēdzam cīt. Un tā. Pēc kādām minūtēm. Trijām, četrām var ēst. Es, kad pilmiņas vāru, es lieku klāt visu kaut ko. Šajā gadījumā es sagriezu sīpols, burkāns, vārīju kaut kādas tur 10 minūtes, 15. Pieliku pusi kubiciņu buļļonu, viss buļļonu. Var, jā, pipars, sāli, un tad pēc 5 minūtēm es iebēru vienu ķiploku dēviņu sagrieztu, atkal pavarēju 5 minūtes, un tikai tad, kad varījās pēc 20 minūtēm varīšanas, pieliku pelmiņas klāt. Tagad viņa silst, un vēl iz uzvarīsies. Pelmiņu varas. Visi uzpildējuši, tātad ir gatavi. Labu apetīti. Tā. Kārtīgi daudz krēma. Kā visi latvieši mīl. Es domāju, ka šitā izstās ļoti labi. Un es ēdu ar visu šitā tā kā zupēdu pelmeņus. Man negribas ēst savus pelmeņus. Es ēdu šitādu pelmeņus. Kā zupu. Labu apetīti!